Re, viss ēters ir te! Šodien tieši saistē norisināsies igadējā konference Atvērta digitālā transformācija. Latvijas Atvērto tehnoloģiju asociācijas igadējā konference. Jā, nu jāteic, tajā piedalīsies eksperti gan no publiskā, gan no privātā sektora. Jau to daļu mēs arī par šo pasākumu uzzināsim vairāk, jo, protams, digitālā transformācija ir tie vārdi, ko mēs dzirdam ļoti, ļoti bieži pēdējā laikā. Un, jo vai līdz galām saprotam, ko tas nozīmē? Vai saprotam viens. Otrs, daudz naudas nāks no Eiropas fondiem, lai tiešām īstenot šīs digitālās pārmaiņas. Teorētiski mums visiem tam vajadzētu dzīvi padarīt vienkāršāku, ērtāku, labāku un ātrāk dažādas lietas darīt, bet nu, kas tad ir svarīgi tajā digitālajā transformācijā? Par to mēs jau to daļu plašāk jautāsim Latvijas Atvērto tehnoloģiju asociācijas valdes priekšsēdētājiem Jānim Tupulim. Labrīt! Labrīt! Jā, sveiku visiem, labrīt. Jā, mēs jau minējām tāds sarežģīts iespējams daudziem temats, varbūt kādai daļai ne, digitālā transformācija, un šīs dienas konferences galvenā tēma būs atvērtās tehnoloģijas digitālajās transformācijas kontekstā. Nedaudz tā vienkāršākiem vārdiem izskaidrojot mūsu skatītājiem, kāpēc šis temats ir aktuāls, jau projām aktuāls, kāda ir tā aktualitāte un kas varētu būt svarīgs šī temata kontekstā. Nu jā, it kā ar digitālajām tehnoloģijām mēs dzīvojam jau gadiem un gadu desmitiem. Bet tomēr tās tehnoloģijas visu laiku skrien uz priekšu. Un otra lieta ir, ka nu, pasaule jau arī apkārt mainās, un tad mums ar savu fantāziju kaut kā jātiek līdz tam visam. Kāpēc tagad digitālā transformācija? Nu, viena lieta ir tā, nu, teiksim, no statistika viedokļa mēs atpaliekam šajā jomā no Eiropas, tā varētu teikt, bet cita lieta ir, ka tā ģeopolitiskā situācija, viņa arī, teiksim, visi lielie tehnoloģiju ražotāji ir kaut kur Amerikā, Ķīnā, mēs Eiropā drusciņi, nu tā, un tad Eiropa ir sasparojusies un liek iekšā lielas naudas, arī mums tajā ANM fondā, tas ir līdz ar to, valsts ir uzrakstījis politiku, nu dosim vaļā atkal tādu izrāvienu. Jūs minējāt, ka mēs daudzās lietās atpaliekam no Eiropas. Konkrēti, ar ko mēs atpaliekam? Jo, piemēram, aizbraucot uz Vāciju, redzam, mums internets ir labāks bieži vien. Vācijā, nu, kā kurā vietā. Arī cita vieta Eiropā, nu, tur ir dažādi. Jā, nu, dažādas tehnoloģijas, tā attīstības pakāpe ir dažāda. Teiksim, telekomunikācijās mēs esam ļoti, ļoti labi. Bet savukārt, piemēram, atvērtā kodu programmatūras izmantošanā, nu, mums tik labi neiet. Jā, arī jā, atvērto datu, teiksim, jā. Nu, runājot, jūs jau pieminējāt, ka tiešām arī daudz naudas nāks no šiem fondu naudo, kas arī tieši digitālajai transformācijai būs novirzīta. Valdība ir uzrakstījusi arī dokumentu, stratēģiju, lai to īstenotu. Un tas būtiskais jautājums, nu, kā tad tos projekts īstenot, lai nesanāktu kārtējā e-veselības magnējā un joprojām nefunkcionējošā tā kā vajag, lai nesanāktu vēl viena e-skola, kas vispār nesāka darbu. Kas ir svarīgi? Nu, no mūsu asociācijas viedokļa tieši šīs atvērtās tehnoloģijas ir viena no atslēgām, absolūti, jo pirmkārt viņās tiek izmantoti atvērtie dati, respektīvi, ja kurš var redzēt, kas notiek, nevis kas notiek kaut kur koridoros, teiksim tā, nu es tā nedaudz ironiski. Un otra lieta, varam ministrija ir arī sapratusi, ka atvērtā koda programmatūra ir jāizmanto valsts sistēmu būvēšanā. Un tie principi, nu, pirmkārt, balstās komūnu domāšanā, un atkārt arī šis kods ir tiek veidots modernākām metodēm, kā arī nu, viņš ir redzams. Protams, atkarībā tur no situācijas ne visu drīkst padarīt redzama, bet atvērtās tehnoloģijas piedāvā vienu no virzieniem. Jā, viens ir valsts pārvalde, otrs varbūt ir sabiedrība. Kā jūs teiktu, cik daudz darāmā ir, teiksim, sabiedrības izglītošanā un prasmi nostiprināšanā? Nu, reizēm var šķist, ka mēs dzīvojam kaut kāds katrs savos sociālo tīklu kontos, savos burbuļos, un netiekam ārā no tā vai vispār no tā var tikt kaut kādā vai dārā. Un ka tās prasmes īsti neiet tālāk par sociālo lietošanu. Tieši tāpēc šajā plānā ir iekļauts ne tikai valsts pārvaldes sistēmu pārveidošana, tur ir iekļauta arī iedzīvotāja izglītošana digitālajās tehnoloģijās, kā arī tur ir iekļauta palīdzība biznesiem. Jo nu, mūsu mazais bizness ļoti bieži, nu, ko lieto e-pastu, lieto telefonu,
kādreiz ar tādām jaudām, kas tagad ir telefonos, trīs reizes uz mēnesi varēja aizlidot, bet pamata biznesa procesos bieži vien netiek izmantotas tās tehnoloģijas. Un tā ir viena lieta, ko varētu tagad sarisināt ar šīs naudas palīdzību tai skaitā. Un otrs virziens ir nu, inovāciju ar vienu vairāk attīstīšanu. Mums jau iet labi, mums ir diezgan daudz jaunu uzņēmumu, bet šis palīdzētu vēl vairāk iet uz priekšu. Ko, lai produktīva tiešām konference izdodas, lai daudz labas atziņas un atziņas, kas noved arī pie reāliem darbiem. Paldies. Paldies. Paldies, visi ir aicināti. Paldies, paldies šorīt, jā. Latvijas Atvērto tehnoloģiju asociācijas valdes priekšsēdētājs Jānis Tupuls šorīt pievienojas mums.